Arni Kaktiņu, kas nu ir izpētījis, kas ir jaunietis. Respektīvi, cik daudz no jums zina, ir bijuši skatījušies lūk šādā te vietnē youthpitch.com? Skatos, ka daži no jums zina. Nu, lūk, ļoti, ļoti labi, ļoti interesants resurs. Respektīvi, viņš tika radīts pagājušajā gadā. Respektīvi, te tāda starptautiska projekta ietveros, te pati nosaukums, jo tās projekta nosacījumi paredz, ka šādos gadījumos tam jābūt norādītam. Un tā ideja, tur bija vairāk mērķi tam projektam, bet viens mērķis bija tāds, ka ņemt un saistībā uz visām Baltijas valstīm savākt visu iespējamo statistiku vai kaut kādus statistiskos datus, kas raksturo jauniešus. Tur gan, protams, mazlietiņi sākās problēma ar definīciju, nu, kas ir precīzā vecuma grupa, jo dažādos pētījumos tur parādās tur dažādi, citreiz sākās no 15 gadiem, citreiz no 16 gadiem, un tad tā, cik tad tālāka lietur līdz 20, 25 vai pat dažkārt līdz 30, bet mērķis bija savākt visu iespējamo. Un tas, ko tai brigādē, kas pie tā strādā, izdevās, man šķiet, vairāk kā 500 dažādas informatīvas vienības. Un no tām tika atlasītas būtiskākās, un tā viena no lietām viņas tika izliktas šajā vietnē. Tas, ko es jums parādīšu, ir lielā mērā vai pilnībā no tās informācijas, kas atrodam tajā vietnē, bet mazlietiņ izvērstākā un savādākā veidā, jo tur šķiet redzams tikai kāds vidējais Eiropas rādītājs un kā iztās trīs Baltijas valstis. Savukārt es jums parādīšu tos jauniešu labbūtības datus mazlietiņ plašākā kontekstā. Nu jā, respektīvi tās tēmu loki, kas ir atrodam šajā vietnē, ir daudz un dažādi ļoti plaši, kā es saku, tur tikai mēģinājums bija savākt visu iespējamo. Un labi, ātri paiesim cauri un paskatīsimies, kā jūtas šobrīd jaunieši Latvijā salīdzinājumā ar Eiropas vidējiem rādītājiem, salīdzinājumā ar citām valstīm, kas ir apskatītas vienā vai otrā pētījumā, varbūt, kas mūs parasti interesē. Vismaz es tam parasti pievēršu uzmanību, kā jūtās mūsu kaimiņi Ziemeļos un Dienvidos, respektīvi Lietuvā un Igaunijā. Un pirmā lieta, kā izskatās materiālie aspekti. Un dati, kas nav tiešā veidā attiecināmi uz jauniešiem, bet netieši izstāsts arī par jauniešiem, tas varbūt esat dzirdējuši Gini koeficients, ja, kas mums parāda nevienlīdzības līmeni. Tātad šie ir Eurostat dati, 17. Gads, te mums ikā ir Gini koeficienti visām Eiropas valstīm. Attiecīgi, jo tas rādītājs ir lielāks, jo Gini koeficients lielāks, jo ir lielāka nevienlīdzība iedzīvotāju vidū. Tas, ko mēs šeit redzam, ka Gini koeficienta aspektā, vismaz Eiropā, Latvija ir viena no sliktākajām valstīm. Respektīvs ir Gini koeficients, ir nosacīt ne pats lielākais, mēs redzam, ka trim valstīm viņš vēl lielāks, bet nu, ceturtā šeit no lejas gala. Nu, zaļā arī turpmākos grafikos būs Lietuva, redzams Lietuvi mazliet virs mums, Igaunija. Nu, ir labākā pozīcijā. Nu, līdz vidējām Eiropas mums ir tālu. Šeit lūk, mums ir nosacīta lielā mērā, bet ne tikai ir vecā Eiropas attīstītā Eiropas daļa. Tā citiem vārdiem, ko mēs redzam, ka kopumā Latvijā pastāv diezgan liela ienākuma nevienlīdzība, kas neapšaubām atsaucās arī uz jauniešiem. Un te mēs nonākam pie jau aptauju datiem. Un tas nav aptauju dati, tas arī sintētisks indikators Eurostats, kurš cits starpā ir kalkulējis vecuma grupai, kas jaunieši 15-24 gadi, kas ir tā daļa, proporcija, procents, kas ir pakļaut nabadzības un sociālās atstumtības riskam. Un tas, ko ir konstatējis Eurostats, nu, kā redzat šeit, tad tas ir apmēram katrs ceturtais jaunietis, pat mazliet vairāk. Nu, uz Eiropas fonu mēs redzam, ka tā Latvija paliek apmēram pa vidu. Ir virkne valstu, kur tie rādītāji ir lielāki, tā daļa jaunieši, kas pakļaut nabadzības sociālās atstumtības rikstukam, bet ir valsts, kur situācija labāka. Redzam, Lietuva sliktāk, Igaunija ir mazlietiņ labāka par mums. Nu, diskriminācija, aizspriedumi, neiecietība. Un šie ir aptauju dati, respektīvi no Eurofonda aptaujas, arī izdalīta šī te jauniešu vecuma grupa, respektīvi kāda daļa piekrīt apgalvojumam, ka mūsu valstī ir saspīlētas attiecības starp nabadzīgiem un bagātiem cilvēkiem. Un tas, ko mēs redzējām, ienākuma nevienlīdzība salīdzinoši liela, kas rada pamatu, ka tur varētu būt arī saspīlētas attiecības.
Tas, ko mēs redzam, un šitas man patiesībā bija pārsteigums šajā grafikā, kad visā Eiropā mēs redzam, ka tie procenti ir ļoti, ļoti lieli. Tā daļa, kas saka, ka pastāv šīs aspīlētās attiecības starp dažādas turības iedzīvotāju grupām, viņas, kā redzams, ir visur. Nu, Latvijā tie bijuši 83%. Tas ir vairāk kā 4/5 saka, ka jā, mēs to jūtam. Mēs to jūtam, ka tie vieni uz tiem otriem skatās kaut kā šķību un nepārāk ieredz. Igaunijā, Lietuvā mēs redzam, ka tas procents patiesībā ir vēl lielāks nekā Latvijā. Nu, Latvijas rādītājs ir maz lietiņa virs kaut kāda Eiropas vidējā. Bet varam skatīties kaut kādu citu rādītāju. Mūsu valstī saspīlētas attiecības starp cilvēkiem ar atšķirīgu seksuālu orientāciju. Un arī šeit patiesībā mēs redzam, ka visā Eiropā tie procenti ļoti lieli. Latvijā paskaties ir 3/4 jauniešu, kas saka, ka jā, viņi jūt šajā aspektā ir spriedzi. Bet nu, redzam, ka virs Latvijas ir virkne citu valstu, un te redzam arī ir virkne attīstīto valstu, kā Zviedrija, Beļģija, Francija, Itālija. Paskat, Igaunijā, Lietuvā arī lielāka daļa ir teikusi, ka viņi jūt spriedzi. Bet nu, jebkurā gadījumā, nu, viens ir relatīvi kā Latvija par citām valstīm, bet, ja skatāmies absolūtā izteiksmē, tad tie procenti, es teiktu, ir gan liela. Tā ir lielākā daļa jauniešu. Nu, kā izstās ar mācībām? Kā izstās ar sekmēm? Un te mēs varam paskatīties OECD PISA rādītājus. Un šeit ir redzams procents 15-gadīgiem skolēniem, kuriem ir labākās sekmes, tas ir viņi teicamnieki vismaz vienā mācību priekšmetā. Un tie mācību priekšmeti, kurus apskata PISA, jūs varbūt to labāk zināt, man šķiet ir kaut kādi trīs. Ja? Vai nebija matemātika, angliski, vai nebija science, un tad bija reading. Man šķiet, ka viņi ir trīs. Un, respektīvi, ja vienā no tiem trījiem, kas ir tur paši galvenie, atbilstoši tiem OECD PISA standartiem cilvēks ir teicamnieks, tad attiecīgi viņš iekļūst šajā procentā. Ko mēs redzam? Mēs redzam, ka Latvijā tikai 8% ir teicamnieki, vismaz vienā no šiem, ko OECD standarti paredz paģēra pa svarīgākajiem rādītājiem. Lielākā daļa Eiropas ir priekšā Latvijā. Nu, redzam, kad ir arī šis tas aizmums, kur Kosovā pasties, tur gan arī vispār teicamnieku nav, un Turcija, nu, varam strīdēties, ir vai nav Eiropa, tur nepārāk spīd, vai ne? Nu, redz, Grieķi, Bulgāri zem mums. Un pasties, kur Igāņi, kur Latvijas rādītāji divreiz sliktāki. Nu, Lietuvai līdzīgs rādītājs, bet tuvs musējam. Nu jā, un tad... Respektīvi, tas pats mērījums, tie paši dati, 15-gadīgi skolēni, kuriem ir sliktas sekmes, no nosacīt viņi nesekmīgi, visos šajos te trijos būtiskajos priekšmetos. Un te mēs redzam, ka Latvijā tie ir 10%. Katrs desmitais jā, ir nu, jāsaka, pilnīgs nespējnieks. Lietuva ir sliktāk pa mums, Igauņi, paskat, šajā rādītājā ir līdzīgi Somiem labākie Eiropā. Kad, kur Igaunija šeit, un attiecīgi, kur ir Latvija, tad mēs redzam to mūsu ziemeļu kaimiņu, ja runiet par mācībām mācīšanos, ir vienkārši ļoti būtiska atšķirība. Ļoti būtiska atšķirība, un mēs šeit esam nosacīti ļoti lieli luzeri. Labi, tas ir mācības, bet skolā noteikti ne tikai mācības. Un šeit ir ar no šī paša avota, OECD PISA, 15-gadīgie skolēni, kuras jādomā, ka te bijusi aptauja, kur ir apgalvojuši, ka viņi regulāri tiek aizskarti, pazemoti un apcelti skolā. Un lūk, kur šeit mums ir Latvija starp OECD valstīm. Respektīvi, gandrīz katrs piektais, kā redzat, sliktākais rādītājs OECD valstīs nu, ar atrāvumu no pārējiem. Nu, Igaunijā, Lietuvā tas rādītājs ir gandrīz divreiz labāks. Nu labi, pārējām pie tur tādiem psiholoģiskas dabas tēmām. Cik tad viegli jaunieši spēja tikt galā ar nopietnām problēmām savā dzīvē? Te gan jautājums lieta ir, nu, ko nozīmē nopietnas problēmas, vai ne? Dažādi cilvēki dažādās valstīs tur to terminu visdrīzāk traktē dažādi. Nu, citam nopietna problēma ir, nu, ja mobilais telefons izlādējies, ko gan es darīšu, dzīve ir izpostīta, kā es tagad bez viņa dzīvošu tuvākās 2 stundas. Nu, arī tā var būt nopietna problēma. Nu, man šķiet, visdrīzāk tur varētu būt, ka tur nav bijusi precīza definīcija, kas katram tas var būt. Jautājums par tādu psiholoģisko briedumu, jo tev ir nopietnas problēmas, kas tavā skatījumā ir nopietnas problēmas, vai to viņām tiec galā, spēj tikt viņam pāri.
Nu, Latvijā, kā redzat, katrs, gandrīz katrs piektais jaunietis saka, ka īsti nespēja. Viņam ir grūti tikt pāri. Lietuvā rādītājs sliktāks, Igaunijā mazliet labāks. Nu, Latvijas rādītājs ir tāds vidējais Eiropas. Ja mani piemeklē neveiksmi, parasti paiet ilgs laiks, līdz dzīve atgriež normālās sliedēs. Nu, redzam, 17% jaunieši saka, ka nu, nē, nu, es tā kā īsti nu, grūti, nu, nu, nespēju. Ja? Igaunija labāk, Lietuva sliktāk, nu, tāds vidējais rādītājs šeit Latvijā ir. Nu, patiesībā man te visur pārsteidz, cik tie procenti ir salīdzinoši lieli. Atgriežoties pie finansiāla materiālā aspekta, Eurofond ir datu avots, un tas rādītājs indikators, ko viņi skatījušies, vai mājasēmniecībā pēdējo 12 mēnešu laikā ir bijusi parādos, kas saistīta neoficiāliem aizņēmumiem no draugiem vai radiem. Respektīvi, neiet runa, ka te no bankā paņemts kāds hipotekārais kredīts, te nav iekšā arī ātrie kredīti, kas Latvijā ir ļoti, ļoti izplatīti. Bet nu, tas, ko mēs zinām no mūsu pētījumiem, kur mēs daudzkārtīgi esam padziļināti pētījuši ātro kredītu tematiku, tad ļoti bieži tā, kad cilvēkiem, ļoti daudziem, ir kauns ņemt no draugiem, radiem naudu, jo tu jūties tā kā lūzers un tad to vieglāk paņemt no ātriem kredītiem, jo tur tu to var izdarīt anonīmi, neviens to neuzzina, ja? Kamēr draugi rada, tu redzi, kā tev te neiet, vai ne? Līdz ar to ne visiem, bet man labi teikt domāt, ka ļoti daudziem šī pēdējā instance, kur aizņemties, ja? Pirms tam jau tur arī ātrie kredīti ir tikuši ņemti. Nu, lūk, un tad, ja mēs skatāmies tādā veidā, tad redzam, nu, katrs desmitais, pat vairāk jaunietis Latvijā ir teicis, kad pēdējā gada laikā nu, ir šāda veida aizņēmumi bijuši. Kā redzat, tad tas te ir viens no lielākiem procentiem Eiropā. Igauņi, lūk, kur ievērojam labākā situācijā. Vai varbūt labāks rādītājs ir šis, vai mājasaimniecība pēdējo 12 mēnešu laikā ir bijusi komunālo maksājumu parādos? Un redzam, ka 13%, katra desmitais, pat vairāk. Jaunietis saka, ka jā, mana mājasaimniecība nespēja nomaksāt komunālo maksājumu parādus. Tas ir virs vidējā Eiropas. Igaunija salīdzinājumā lūk šeit. Nu, kas ir sekas varbūt materiāliem aspektam ir kopumā sadzīves apstākļi. Un lūk, jaunieši, kuri dzīvo sliktos sadzīves apstākļos, Eurostat dati. Tas ir tāds sintētisks rādītājs, tur ir virknē kritērija, respektīvi, nu vai mājoklī siltais ūdens, vai viņš ir remontēts, man labi tik domāt, vai viņš ir pietiekami liels, vai tur ir labierīcības iekšā mājoklī un vēl virkni tādu, nu, pašsaprotam, nu, ne pašsaprotam, bet lietu, kas definē civilizāciju. Nu, lūk, un ko mēs šeit redzam, ka katrs ceturtais jaunietis atbilstoši Eurostat datiem tiek traktēts kā tāds, kurš dzīvo ļoti sliktos sadzīves apstākļos. Kā redzam, viens no sliktākiem rādītājiem Eiropā. Igaunija izskatās krietni labāk, arī Lietuva izskatās labāk. Problēmas ar mājokli, konkrēts parametri šaurība, ka šaurs mājoklis, mazs mājoklis. Jaunietis saka, ka es dzīvoju šaurībā. Trešā daļa. Katrs trešais jaunietis saka, ka jā, tie ir šauri apstākļi. Nu, kā redzat, līdzīgi vāciešiem tie ir sliktākie rādītāji Eiropā. Nu, es domāju, ka te visdrīzāk cēlonis ir padomju laika dzīvojamais fonds un tie standarti, jo tur tas attīstītais sociālisms, uz kur man šķiet atkal mēs te visi ar urā tiecamies, paredzēja to, ka jādzīvoja tā nepārāk plaši, ka jādzīvoja šaurībā, un tāpēc tās padomju ēkas jau tādas ir saceltas, un attiecīgi vēl aizvien cilvēkiem nākās tur dzīvot, kur nu viņi dēsies. Pārslodze, privā laika trūkums. Respektīvi, Eurofond dati attieks pret apgalvojumu savā ikdienas dzīvē man reti laiks darīt to, ko pat tiešām es vēlos. Es nespēju darīt to, ko es vēlos. Un redzam, ka Latvijā 38%. Jaunieši saka, jā, man nav laika darīt to, ko es vēlētos. Nu, tas procents ir virs vidējā, lietuviešiem līdzīgi. Igaunija kaut kā pārsteidzošā veidā tur ir kaut kādā pilnīgi citā trajektorijā. Bet, ja mēs tagad pats skatāmies datus, kas īpaši tika taisīti šī te projekta sakarā, un tur tika taisīti jauniešu aptauju, un tā anketa bija tāda garāka, tur visādi jautājumi bija. Bet viena no lietām bija, kur jauniešiem tika piedāvāts saraksts ar dažādām sociālām un tam līdzīgām aktivitātēm, kur viņi varbūt piedalījušies un tika prasīts, vai viņi pēdējā gada laikā kaut ko tādi darījuši.
Un tad aptaujā atklāja, ka, ja mēs skatāmies uz Latvijas jauniešiem, un tie ir tikai Latvijas dati, tad patiesībā lielākā daļa jauniešu pēdējā gada laikā ir piedalījušies izklaides kultūras pasākumos. Paskat, nu, es mazliet brīnos par tiem dažiem, kas nav, bet daži nav atzīmējuši, ka viņi kaut ko tādu darījuši. Varbūt viņi to tā netraktē un neuzskata, ka tie bijuši izklaides kultūras pasākumi. Mēs redzam, ka 3/4 ir ceļojuši Latvijā. Pastāties šo procentu. Puse, vairāk kā puse, ceļojuši pēdējā gada laikā ārpus Latvijas. Un tam man labi patīk domāt, atkal ir sakars materiālo labklājību, jo iepriekš tur bija salīdzinoši Eiropā diezgan drūmi tie cipari, bet ceļošana ārpus Latvijas tā tiešām nav pirmās nepieciešamības preci. Un man pieredze saka, ka patiesībā tas, pat ja tu mēģini tā lēti ceļot, tas tik un tā maksā ļoti, ļoti dārgi. Tev vajadzīgs diezgan daudz tādas brīvas naudas, ka tu tā viegli roku var ņemt un iztērēt šitām lietām. Un tas, ko mēs redzam, pēdējā gada laikā vairāk kā puse saka, jā, mēs esam ceļojuši ārvalstīs. Jā. 2/3 ir piedalījušies skolas, augstskolas pasākumos. Lūk, līdz ar to, nu, redzam, jā, ja runa ir par kultūras izklaides pasākumiem un tam līdzīgām lietām, tad jaunatne Latvijā šķiet ir gan aktīva. Bet, ja mēs skatāmies sabiedriskās un pilsoniskās aktivitātes, un šeit lejas daļa, tad tie cipari izstās savādāki. Politiskās partijas, nu labi, tur varbūt var tikai no 18 gadiem, bet tā grupa ir 18-25, tikai kaut kādi 4%. Nu, tikai man jāsaka, ka vidējie rādītāji valstī atmiņu neviļu aptaujās, mums kaut kāds 1% saka, ka viņi tur ir iesaistījušies. No šīs skatu punkta tie jaunieši sanāk 4 reizes aktīvāki par statistiski vidējiem rādītājiem. Bet tik un tā, jauniešu domas 6%, skolēni studenti pašpārvaldes, mazie 11%, NVO tikai 11%. Tikai 11% jauniešu centri, klubi, nu, tas ir tas saprot, ko jūs šeit nodarbojaties. Nu, tikai apmēram katrs piektais, tas pats jaunatnes organizācijas. Citiem vārdiem es teiktu ļoti, ļoti zemu procenti, kas kopumā norāda uz ļoti zemu sociālās aktivitātes līmeni. Ļoti zemu. Nu, mazliet labāk šeit ir vidas sakopšanas talkas, bet arī pastieties, tas ir 38 mazākā puse, saka, kad kaut ko tādu dara. Nu, tas, kas varbūt priecē mākslinieckā pašdarbība, amatieru māksla, 41, bet no ārzemes puses. Brīvprātīgais darbs tikai apmēram katrs trešais. Man tiešām šeit gribās likt klāt šos vārdus tikai. Nu, manā skatījumā šis valkās kopā to iepriekš, kas bija par to izglītošanos. Es teikšu, šis ir zemes puse, mazākā puse. Saka, ka kaut ko tādu dara. Nu jā, bet, protams, var rasties jautājums, nu varbūt, kad nedara tās lietas, tāpēc, ka nav iespēja. Un tad tajā aptaujā bija jautājums cita starpā, nu, kuri teica, ka viņiem, nu, kuri, nu, vai viņiem ir vispār iespēja kaut ko tādu darīt. Un tad šitie ten ir tie procenti, kas bija iepriekš. Un te redzams tas procents, ka saka, nē, vispār man ir tādas iespējas, nav jau tā, ka es nevarētu, ka nav tur tie formāti vai nezinu, kur kā. Un te paskat, ja runa ir par mākslinieksko pašdarbību, tad 2/3 saka, ka viņi, nu, ir, protams, ka iespējas. Ja? Dara to tikai 41, brīvprātīgais darbs. Vairāk kā puse saka, man ir tādas iespējas, ja? Acīm redzot, ir blakām vai lūdzu, draugi, paziņas, ietais, rokas, velka. Tikai katrs trešais saka, ka kaut ko tādu dara, ja? Politiskās partijas 4% dara, 22% saka, zin, ir aicināti. Nevalstiskās organizācijas, man šeit ļoti būtiski tāda pašorganizācijas forma, 17% dara, vairāk kā katrs trešais saka, jā, nav problēma. Jā. Jaunieši projekti, vairāk kā puse saka, man ir iespējas. Jā. Dara kaut ko tādu, nu, mazākā puse no tiem, kam ir iespējas. Ja? Citiem vārdiem, stāsts nav šeit par iespēju trūkumu lielā mērā. Stāsts ir par ieinteresētību un aktīvu dzīves pozīciju. Bet turpinam. Kā mums izskatās dažādi dzīves veida paradumi? Respektīvi 15-16 gadīgie, kuri ir smēķējuši pēdējo 30 dienu laikā. Kā redzam, katrs ceturtais. Nu, tas ir tūs vidējiem Eiropas rādītājiem kopumā. Te liela daļa Eiropas izskatās, nu, manā skatījumā, diezgan drūmi. Un es teikšu, šis ir ļoti augsts rādītājs. Šajā brīdī tabakas kompānijas visas aplaudē un vienkārši sajūsmā par šo un saka, jā, dariet to tā. Tas ir pareizais veids. Alkohola lietošana pēdējo 30 dienu laikā. 44% saka, ka pēdējā mēneša laikā ir lietojuši alkoholu. Kā redzam, tūs Eiropas vidējiem rādītājiem,
nu, mūsu kaimiņa valsts izskatās mazliet labāk. Te vēl ir izcelts tajā avotā aptaujā bija vairāk parametru. Viens bija inhalantu lietošana. Latvijas rādītājs bija tāds, ka apmēram katrs piektais bija lietojis inhalantus, kas jau ir, nu, nav gluži smagās narkotikas, bet ar tas, lai bišķiņ apdullinātos, apreibinātos. Palielināts svars aptaukošanās. Katram piektajam jaunietim, nu, igauņiem iet mazliet sliktāk. Mūsu rādītājs tūs Eiropas vidējam. Pēdējo 12 mēnešu laikā spēlējuši azartspēles uz naudu. Redzam 16% no Latvijas jauniešiem. Lietuvieši igauņi, kā redzat, to dara retāk. Pēdējās divās nedēļās esmu juties nomākts un nospiests lielāko daļu vai visu laiku. Un, lūk, Latvijas rādītājs ir šeit vissliktākais uz Eiropas fona. Katrs desmitais jaunietis saka, pēdējās divas nedēļas ir dzīvojis tādā depresīvā stāvoklī. Igauņiem, vēl vairāk lietuviešiem rādītājs ir labāks, vidējais Eiropas rādītājs ir divas reizes labāks. Nu jā, un tad šitām lietām jau ir sekas, un te lūk ir pašnāvība rādītāju uz 1000 personām. Un šeit ir tāda vecuma grupa 15-19 gadi. Un tas, ko mēs redzam, uz 100 tūkstošu personām Latvijas rādītājs ir 11 pašnāvības. Nu, te jāsaka, lietuviešiem, igauņiem varbūt iet vēl sliktāk nekā mums, neskatoties uz tur salīdzinoši labiem rādītājiem, bet kopumā, ja mēs ņemam šeit šos Eiropas datus, tad Latvija kopā ar kaimiņu valstīm neapšaubām ir topa augšdaļā. Nu, redzam, ka tur tajā skumjajā drūmjā Islandē, viņam gan skaista daba esot, es nezinu, kā tur var vispār domāt pašnāvību. Man tā šķiet, bet te mēs redzam, ka kaut kā viņiem laikam tās garās nomācošās ziemas atstāja ļoti tādu kaitīgu iespaidu. Bet arī kā, nu, Latvijas rādītājs nav diezko spošs. Un tagad, ja to vecumu grupu mēs pabītam uz augšu, tad te bija 15-19 gadi, te ir tagad 20-24 gadi, arī uz 100 tūkstošu personām. Mēs nonākam pie 16 pašnāvībām, kas atkal ir viens no augstākajiem Eiropas rādītājiem. Nu, tad ir lietuvieši sit mūsu pušu, igauņu rādītājs ir tuvs mūsējam. Nu, citiem vārdiem, nu, šis ir tā, zinām, ārā tās cēloņi, vai ne? Jo nav jau tā, ka no labas dzīves, tu ej priecīgs, nezinu, ko tad labi šodien varētu padarīt? Tad taisīšu pašnāvību, vai ne? Nu, tu no sākuma jūties nomākts, nospiests, nespēj atrisināt tās savas problēmas, kas atkal saistīts tur materiāliem aspektiem, nu, lielā mērā to visu, ko es rādīju, un tad tu nonāc pie tām drūmajām domām, un tad jau mēs zinām, mazākā daļa to izdara, ja? Un tātad, nu, te ir tā kā cēlonis un te ir tā kā sekas. Nu, visbeidzot, runā vēl pa topiem, veselības aprūpē pēdējo 12 mēnešu laikā atlikts ārsta apmeklējums, lai ietaupītu naudu citām pamatvajadzībām. Citiem vārdiem, finansiālais aspekts saslēgts kopā ar veselību. Un tad mēs redzam, ka katrs ceturtais Latvijas jaunietis saka, ka jā, pēdējā gada laikā ir bijis, kad ir ticis taupīts uz veselību. Nu, viens no sliktākiem rādītājiem Eiropā, bet ir valstis, kas arī ir virs Latvijas. Igaunija izskatās un Lietuva ļoti labi. Es šitam Lietuvas rādītājiem neticu. Iespējams, ka tur kaut ko tie lietuvieši tur ne tā. Bet jaunieši, kuriem ir ilgstošas veselības problēmas, nu, gandrīz katram trešajam. Eirostats to tā saka. Nu, saprot, tas arī visdrīzāk nav aptauja, bet tas kaut kāds sintētisks rādītājs, kur tur ir kaut kādā brīdī fiksēti kaut kādi fakti. Respektīvi, ilgstošas veselības problēmas. Nu, redzam, igauņiem iet vēl sliktāk, lietuviešiem iet mazlietiņ labāk nekā mums. Nu, lūk, nu, ja mēs tagad tā kopumā paskatāmies, kas ir tie rādītāji, kas Latvijā izskatās labāk par Eiropas vidējiem un kas izskatās sliktāk, tad, lūk, mēs nonākam apmēram pie šādas bildes, ka kur Latvija izstās, un tas ļoti svarīgi salīdzinoši labāk. Tātad šeit ir zema noziedzība, droši pilsēta vide, jaunieši aktīvi dažādos kultūras pasākumos, nu, tas, ko mēs zinām, nu, ne visu šo es rādīju bildēs, jā. Ir ļoti labas šeit svešvalodas, zināšanas, tīra vide, zemes piesārņojums, mēs esam aktīvi kultūras patērētāji, mums ļoti labi ar internetu, jā, tā ir, mēs ļoti labi zinām svešvalodas, šeit zemes bezdarba līmenis, arī salīdzinoši ar citām Eiropas valstīm ir labs optimismas pa nākotni.
Bet tad ir virkne kaut kādu lietu, kur mēs tā nepārprotam esam zem vidējiem rādītājiem. Un tas ir sociāla atstumtība, nabadzība, zema sekmes skolā, apcelšana, pazemošana, ko rādīju, pārslodz, brīvā laika trūkums un atkal ienākumi, problēmas ar veselību, problēmas ar sadzīves apstākļiem, neveselīgs dzīvesveids, ko rādīja zeme ļoti zema pilsoniskā aktivitāte, nav pārāk liela ieinteresētība neformālajā mūža izglītībā, nu, tā kā daudziem šeit nepatīk, tad brauc prom, bažas par iespējām atrast darbu, kas pašiem patīk, un tas neskatoties uz to, kad salīdzinoši ar citām Eiropas valstīm, šeit ir labs, ļoti zems bezdarba līmenis. Nu, arī salīdzinoši nepārāk labi mēs izskatamies aizspriedumu jomā. Pak ir kaut kas, kur esam labi, ir kaut kas, kur esam slikti. Nu, kopumā tajās bildēs, ko es rādīju, izskatījās, ka tā aina ir diezgan drūma, vai ne? Bet tas, ko es gribu teikt, patiesībā absolūtajam vairākumam jauniešu ir laba vai ļoti laba dzīves kvalitāte. Viņi dzīvo labi un jūtās labi. Un kā tā? Tāpēc, ka no kuras puses mēs paskatāmies uz šiem cipariem. Tas, ko jūs tikko redzējāt salīdzinājumā ar tiem Eiropas datiem, bija tas, ka īstenībā tie sliktie rādītāji, salīdzinoši slikti ar citiem, bija ļoti bieži balstīti, ka tas bija tikai katrs desmitais jaunietis, vai katrs ceturtais, vai katrs trešais, kas nozīmē, ka lielākā daļa, 9/10 daļas, vai 2/3 daļas, vai 3/4 daļas, neskatoties tur uz tiem sliktiem rādītājiem, īstenībā jūtās labi. Īstenībā jūtās ļoti, ļoti labi. Un viss tā nelaime sākās tajā brīdī, ka mēs to sākam salīdzināt ar citām valstīm un ieraugam, ka mēs topos neesam augšā, ka tur ir daļa virs mums un tā liekas, ka vai, cik mums šeit patiesībā ir slikti, jo redziet, tiem ir labāk. Ja? Nē, no tā neizriet, ka mums ir slikti. Mums īstenībā ir salīdzinoši ļoti, ļoti labi. Un te, ja es atceros savu jaunību, nu, kad biju tādā vecumā kā liela daļa no jums, Man nebija ne mazākās daļas no visām tām iespējām, kas jums ir šobrīd. Tā vispār bija pilnīgi kaut kāda cita pasaule. Līdz ar to, ja šajā pasaulē kāds saka, ka viņš jūtās slikti un ka nav labi objektīvi apstākļi, man šķiet, ka tā ir spļaušana Dievam acīs. Jo tāpēc, ka var būt nesalīdzināmi objektīvi sliktāk, Un arī toreiz nebija tā, ka es būtu teicis, ka ir slikti. Es būtu teicis, ne, patiesībā ļoti labi to var darīt. To darīt var šito, un tev ir vislielākās iespējas, kas bija nesalīdzināmi sliktāks ar to, kā tas ir šobrīd. Un no šīs skata punkta, tā kā es skatos daudz tos subjektīvos vērtējumus, ka nu, tur tā kā nav labi tas un nav labi šitas, ja? Man šķiet, tas viss ir dēļ pārāk labas dzīves, ja? Kur patiesībā nav īsti izpratne, ko nozīmē dzīvot pat tiešām slikti. Nu, jo tā var būt, nu, kad nu, ja tu nevari katru gadu nopirkt jaunāku iPhone modeli, kas tad tāpat dzīvo, vai ne? Skaidrs, tās milzīgas problēmas. Un man es tā mazliet viņu kariķēju to lietu, jā, bet man labpatīk domāt, kad laba daļa no tiem, kas saka, ka viņi jūtās slikti, nu, tās viņa problēmas ir apmēram šādā līmenī. Bet, nu, tas, ko mēs zinām, liela daļa pasaules nelaimi ceļās no salīdzināšanas, jā. Un tas arī, ko es šeit pirmajā daļā izdarīju, es liku salīdzinājumus, kas rādīja, cik mēs esam slikti, vai ne? Lai gan, no cita puses skatoties, īstenībā es teiktu, ka jaunieši pat labāk jūtās ļoti, ļoti labi. Lūk, tās bija lietas, ar ko vēlējums jums padalīties.